Sveicināti 2020. gada 12. jūnijā. Pirms 75 gadiem, 1945. gadā, Liepājā tika likts pamats skolotāju izglītībai. Pirmā pedagoģiskā skola, kas vēlāk izveidojās un kā laika upe plūstot nostiprinājās par skolotāju institūtu, par pedagoģisko institūtu, par pedagoģijas akadēmiju. Un tagad, šobrīd, pašā Liepājas centrā mums ir Liepājas universitāte, mūsu izglītības, zinātnes un kultūras citadele. Mīļie studenti, absolventi, darbinieki, atbalstītāji, līdzjutēji, profesori, zinātnieki, daudz laimes Liepājas universitātes 75. Dzimumdienā. Vivat, kreskat, floriat, Universitas Liepājensis in aeternum.